Lovrīt! Kā tu gulēji? Gulēju ļoti labi. Līdz pulkstens 4 un tad es vairs negulēju. Un tad es atkal gulēju. Un es atkal negulēju. Un līja lietas visu laiku ārā. Un nekur mēs... Visu laiku? Līja gan skaties neku plēve. Visa slāpja norasojusi. Bet smaka mums netraucēja gulēt. Tikai bišķi muguru gan tagad liekas salausta, nu tā visa. Jā, tiek ārā no šitās migas, ne? Vai mēs tiksim ārā no šīs migas? To mēs uzzināsim nākamajā sērijā. O, durvis atazījās! Saulē vēl nav uzlakotī! O, šodien ir par vienu stundu mazāk. O, dievs, apels nav nešķiet. Bet skats mums ir riti foršais! Tadā! Skats uz kalniem! Un tur ir baigi smukā ieleja. Parādīšu. Izrāpšos no mašīnas un parādīšu jums. Tikmēr es jums varu parādīt savu mūsu mašīnu. Jā, es jau gribēju tagad savu. Reku, mums ir viole. Ēdiens. Mantas. Gleznas, tomāti, svečturi. Nu, viss, kas sadzīvē nepieciešams. Ir sevišķi tie lielie un garie svečturi. Ho, ho, ho! Klus un tukš šeit. Smuki, smuki, jo vakar tikai kaut kādi iebrauca vienu mašīnu kaut ko tur baigi nesās pa grāns ceļu, baigi spolēšu un tur braukāju. Bet nu tā viss mierīgi. Upe šalts, saule lēts, vējš būš. Mums jādodas tālāk. Lipuli tīkle, budžalī, lietīkle. Amāji, kur mēs ejam? Mēs ejam meklēt eklērus. Kur var dabūt eklērus? Mums ir svētdienas rīts un mēs braucam caur mazai pilsētiņai smukai. Re, kur mēs redzam bulanģeriņu, bulanģerī. Kā tu izrunāli bulanģerī? Bulanģerī. Bulanģerī, le eklēr. Iesim skatīties, vai jau vai nav. Mēs atmodāmies veselu dienu kaut kur Katalonijā pie ļoti jaukiem cilvēkiem, ļoti jaukā dārza mājiņā. Un tagad esam ceļā uz Valdepeņām, kādī 700 km jānobrauc. Tas nieks vien ir. Nieks vien ir. Un tā mēs te braucam. Ko tu dari? Liec Instagramā? Jā, mūzika pazuda. Pazuda mūzika, apēdī olu. Jā. Vērītu olu. Labie cilvēki mums iedē olas. Labie cilvēki mums iedē olas. Sīru. Klausimies spāņus un braucam, atkal braucam garajā ceļā. Pielīmējam logu un mācam tālāk. Jā, ik pa laikam mēs pielīmējam logu, jo logs visu laiku kā leperājas vaļā. Ir pagājis tomēr vairākas dienas un tas lietus vējš viss. Un cito plēvi vaļā, nu tā, vai logs izkrita. Nu tā mēs dzīvojam. Dodamies tālāk ceļā. Pamanos! Tiekamies Valdepeņās! Mēs te patērējam čips uz šitiem mums veselīgi, ja to mums iedevā. Labie cilvēki. Labie cilvēki uzdāvināja. Mums ir veseli divas makās. Čipši! Jo reāli čipši vienkārši tāds, nu, mēs neesam nekā baigi daudz saldumus neēdam. Šoferīša ēdienas. Šoferīša ēdienas vienkārši, ka nāk miegs, tad ir besis un gribas kaut ko garšīgu. Nu, reāli emocionāla ēšana vienkārši ceļā ir. Nu, daudz stundas, ja tu esi mašīnā, tā kā tie, kas ir braukuši, sapratīši, tie, kas nav braukuši, nekad nesapratīsi. Hā! Ā, mēs esam atbraukušas uz Valdepeņām. Es pat neuzprasīju, kur mēs esam. Es zinu, tagad es beidzot ļoti labi zinu, kur mēs atrodamies. Un mēs tagad ejam ciemos pie Lindas. Čau, Linda! Linda ir
mazīgo mākslinietēju, kas dzīvo valda peņās. Un netiek pati savā studijā iekšā. Un netiek pati savā studijā. Un vai Linda tiks savā studijā? To, vai Linda tiks savā studijā? To skatīties nākamajā sērijā.